Labrīt, tas ir sveicināts jau vienu minūti pāri pusē septiņiem, bet šorīt ir piekdienas rīts un 27. mājas jau. Labrīt, šeit rīta panorāma, Linda un Sigards ar ziņu aktualitātēm, bet pirms tam, protams, mums ļoti svarīgs darbiņš ir jāizdara. Vārddiena gaviļnieki jāapsveic. Dzidras, Dzidris, Dzidri, Gunitas un arī Loretas. Šodien zina vārddienas, sirsnīgi sveicieni no visas mūsu komandas. Lai izdodas skaisti nosvinēt, tieņas un dzimšanas diena vai kāda cita ļoti zīmīgi, tikai jums zināmi svētki, lai izdodas. Dažādas aktualitātes mums šorīt lūk dažas no tām. Jaunākais pētījums liecina, ka ēna ekonomika Latvijā pērn ir augusi lēnāka nekā Lietuvā un Igaunijā, tomēr tās īpatsvars joprojām ir ļoti ievērojams. Kas tiek darīts, lai mazinātu ēnu ekonomiku mūsu valstī? Tas būs viens no tematiem sarunā ar valsts ieņēmuma dienesta vadītāju Ievu Jaunzeni. Bet šodien norisināsies sieviešu iedvesmas un izaugsmes pasākums Forums līdere. Uz sarunu šorīt mums pievienosies Latvijas universitātes profesora bijusīs atvērsmes tiesas priekšsēdētāja Sanita Osipova un cietuma kapelāne, mācītāja Rudita Losāne. Un vēl Imanta Ziedoņa muzejas gatavojas dzejnieka 90 gadai un plāno nākamgad izdot grāmatu Hamizantais Imants. Tuvāk rīt panorāmas izskaņē. Pie mums viesās būs muzeja vadītāja Rūta Šmita un rakstnieks Ēriks Handarks. Bet nu šobrīd startu dodam arī mūsu kolēģiem Ilzēm Raimundam. Labrīt! Labrīt! Ir pašiem savu amizantā Ilzi, kas es sola labu laiku, bet kaut kā nāk un vēl liepājas uz... Lēnāk garā laikam nāk. Labrīt! Šobrīd, jā, Kurzemēs pošspīt savu valsts austrumos gan mākoņu vairāk un amizantu laikapstāk saglabāsies arī brīvdienās. Par situāciju šorīt, jā, joprojām. Par situāciju šorīt, tātad Kurzemē pārsvarā debesis skaidrojas, tur starp mākoņiem spīt saule, bet valsts austrumos gan mākoņi ir vairāk un tur arī šobrīd īslaicīgi līst vietām Vidzemē un arī atsevišķās vietās Latgalē. Šobrīd gaisa temperatūra no plus 8 līdz plus 10 grādiem, valdošais mērens dienvidrietumvējš, kas Kurzemes piekrastē pastiprinājies brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē. Dienā šodien mākoņi būs vairāk, tomēr būs arī saulēni brīži. Valsts lielākajā daļā ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, stiprāki nokrišņi ir gaidām dienas otrajā pusē, tie skars galvenokārt valsts vidieni un valsts dienvidu daļu. Dienā pastiprināsies dienvidrietumu vējš, brīžiem brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē, un dienā gaisa temperatūra šodien robežās no plus 12 līdz plus 16 grādiem, bet vēsāks Kurzemes un Vidzemes piekrastē. Redz amizanti laikapstāki, bet Raimond, ar kādiem vārdiem tu varētu raksturot to, kas notiek hokejā, pasaules čempionātā un tenisā? Līdzīgi kā hokeja čempionāta sauklis brīnum uz ledus notiek, un tas, kas vakardien, ja tu mēģini atsaukties uz Zviedrijas un Kanādas spēli, tad jā, Zviedri uztaisīja šou vadībā ar 3-0, un pašās spēles beigās ielaisti trīs vārti arī liet Zviedriem turpinātai cīņu par medaļām, bet kanādieši parāda savu raksturu, kāpēc viņi ir hokeja dzimtene. Tikmēr Dāvs Bertāns tikko ir, diemžēl, pabeidza sezonu, jo Golden State Warriors liekas bija pārāk grūti šoreiz Dallas Mavericks un zaudējums un sērijā ar 1-4 rietumu konferences finālā, tā kā šoreiz arī ar otro piegājienu neizdodas kvalificēties dāvam NBA finālam. Un tenisā tie amerikaņu kalniņi, ja? Nu, tur... Labi, par to jā, pēc brīža. Jā. Pēc brīža Raimunds noteikti pastāstīs plašāk. Mums ziņu laiks.